Ventspils tehnikuma būvniecības projekts tika paveikts 20 mēnešu laikā. Darbi sākās 2013. gada 12. aprīlī, kad tika noslēgta vienošanās ar Valsts izglītības attīstības aģentūru par projektu īstenošanu. Eksploatācijā komplekss tika nodots šā gada 19. jūnijā. Bija pilnībā pabeigta vēsturiskās ēkas rekonstrukcija Saules ielā 15, tagad tai pieguļ 4 jaunas būves un dienestu viesnīca. Kā atzina Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs un apstiprināja parlamenta deputāts Gundars Daudze, šī projekta īstenošanas ceļš nebija vienkāršs. Bija tāds brīdis, kad likās, ka tiešām visi vēlas, lai šis projekts, šis lieliskais projekts, ko mēs šodien redzam, netika realizēts. Un toreiz man izdevās sakārtot tikšanos, kuras rezultātā tiešām mēs guvām pārliecību par to, ka valsts prezidents guva pārliecību par to, ka šis projekts tiešām atbilst tam, kā viņš tiek prezentēts un ka ja viņš tiks realizēts, tādā gadījumā rezultāts būs tāds, ka mēs spēsim veiksmīgi konkurēt ne tikai darba tirgū, bet arī izglītībā ar tādām vispār atzītām lielvalstīm kā Vācija, un es domāju, ka mēs šodien visi būsim liecinieki tam, ka tas tiešām tā ir. Katru gadu šeit pieaugs mācīties gribētāju skaits, un es domāju, ka šī varbūt būs viena no tām profesionāli tehniskās izglītības iegūšanas vietām, kurā būs reāls konkurss, un kur cilvēki tiešām vēlēsies mācīties, zinot to, ka viņi iegūs gan atbilstošu specialitātu un prasmes, gan arī iegūs garantētu darbu, kas nav maz svarīgi. Un es domāju, ka Ventspils tehnikums būs viena no tām mācību iestādēm, kas palīdzēs laust to visu mums labi zināmo stereotipu par to, ka profesionālā izglītība ir paredzēta patiesībā priekš tiem, kas nespēja iestāties augšskolās, kas ir absolūti nepareizi, ko ir pierādījusi visas attīstītās Eiropas prakse. Gundars Daudze pārliecināts, ka šāda moderna tehnikuma atvēršanai būs būtiska loma izglītības prestiža līmeņa pieaugumā nevien Latvijas, bet visas Eiropas mērogā. Viņš arī uzsvēra, ka, protams, valstī ir nepieciešami ekonomisti, ārsti, tulki un juristi, taču nemazāk svarīgi ir augstākā līmeņa speciālisti vairāk praktiskās profesijās. Mēs vēlamies redzēt atzītas speciālistus būvniecībā, mašīnbūvē, apkalpošanas sfērā. Izglītības un zinātnes ministra Mārīta Seile skaidro, kādēļ profesionālā līmeņa izglītībai ir tik būtiska nozīme. Profesionālā izglītība iegūst arvien lielāku lomu arī tautsaimniecības attīstībā, un Latvijas arī attīstības perspektīvās ir iezīmēts plāns. Mēs vēlētos, lai līdz 2020. gadam 9. klašu absolventi apmēram puse izvēlās mācīties vispārējo vidēju izglītību, un puse savukārt apgūst profesionālo izglītību. Un es esmu pilnīgi pārliecināta, ka Ventspils tehnikums ir lieliska zīme šajā virzienā, kur mēs redzam teicamas izglītības iespējas jauniešiem, kuras pēc tam viņiem dod tikpat labas perspektīvas atkal turpināt izglītību, kā vispārējā vidējā izglītība, vai arī kļūt par darba devējiem vai darba ņēmējiem. Līdzīgi profesionālās izglītības kompetences centri tiks atvērti arī daudzās citās vietās Latvijā, un galvenais uzdevums šobrīd ir, lai mums ir ne tikai skaistas telpas, bet tagad šajās telpās ir jānodrošina arī teicamas izglītības programmas, lieliska darba organizācija, lai patiešām jauniešiem, kas mācīsies šajās profesionālās izglītības kompetences centros, patiešām būtu arī lieliska izglītība lieliskā vidē. Ir uzceltas un moderni iekārtotas jaunas praktisko mācību telpas, laboratorijas un darbnīcas visu iekļauto izglītības programmu apguvēja. Tuvākajā laikā tiks uzstādīts pēdējās iekārtas darbam metāla apstrādes darbnīcā. Ivars Silajānis strādā par pasniedzēju jau 8 gadus un ar nepacietību gaida iespēju pirmo reizi strādāt uz jaunajām iekārtām. Ir jāsāk strādāt, lai varētu novērtēt, kas mums ir labāks, kas mums varbūt pietrūks no vecā. Ja? Tad to varēs tā kārtīgi atbildēt, tad, kad mēs jau būs iestrādājušies. Vēl neesam kārtīgi strādājuši, nevar atbildēt to. No aprīkojuma klāt ir paredzēta giļotīna, no aprīkojuma klāt ir paredzēta arī lokāmā mašīna, kas vēl mūsu skolās nevienā vēl nav. Ja? Tā kā aprīkojums mums būs metāla apstrādē diezgan nopietnas klāt. Ja? Jauna metināšanas iekārtas būs, jauna darba galda būs. CNC iekārtas, jaunas virpes būs, tā kā iekārtas mums būs pietiekoši daudz un pietiekoši modernas. Ekonomikas ministra Dana Reizniece-Ozola uzskata, ka tagad citām mācību iestādēm būs jāpacenšas, lai saglabātu līdzinējo studētu gribētāju skaitu, jo konkurence kļūs ar vienu nopietnāku. Es
Es atceros 2005. gadu, kad es vēl strādāju investīciju nodaļā Ventspils pašvaldībā, pirmo reizi atbraucu uz šo skolu, lai apskatītu ar direktori, kāda tā izskatās un domātu par projektu attīstību. Skats bija diezgan drūms, bija tumšas, mazas telpas, un tad mēs sākām strādāt pie pirmajiem projektiem, pie elektriķu, metinātāju programmas attīstības. Un, protams, šodien daudz dzirdējām par tiem ērkšķiem, kas pa ceļam bija jāaiziet, lai pie tā projekta tiktu. Un, loģiski bija jāstrādā daudz, gan tajā brīdī, kad tā laika izglītības ministrs izdomāja, ka šādas programmas vairs nebūs, bija politiskā līmenī jāatbalsta, gan praktiski arī atbalstot projektu ieteikumu, rakstot dažādā veidā, bet ļoti liels gandarījums tiešām par to rezultātu šodien. Īpaši arī tādēļ, ka es esmu ekonomikas ministra un skaidri zinu, ka to cilvēku skaits, kam ir laba profesionāla izglītība, ļoti trūkst. Mums gan noveco, gan aizbrauc no valsts šādi speciālisti ļoti vajadzīgi. Un tas mērķis ir, lai vismaz pusi no jauniešiem izvēlētos profesionālo izglītību. Ja būs tādas skolas kā Ventspils, tik patīkams telpas, tad es domāju, ka bērni kļūst optimistiskāki, viņiem patiks šeit mācīties un viņi to darīs daudz labāk. Man šķiet arī Ventspils skola ir īpaši ar to, ka ir ļoti laba skolas direktore, jo ir izglītība, tas ir labi, bet daudz durvis atver sirsnību un tādu uzņēmību. Projekta kopējās izmaksas bija nepilni 15,5 miljonu eiro, no tiem vairāk nekā 13 miljonu eiro bija Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējums. Valsts budžeta līdzfinansējums bija vairāk nekā 2 miljonu eiro, bet Ventspils pilsētas doma projektā ieguldīja vairāk nekā 600 000 eiro. Tehnikumā jauno mācību gadu uzsāks 825 studenti. Artūrs Saņš, Olga Gaverīns, Žodziņš, Kurzemes televīzija.